Linas Agro ir viens no vadošajiem lauksaimniecībai nepieciešamo produktu piegādātājiem visā Latvijā. Linas Agro savu darbību uzsāka pirms 30 gadiem Lietuvā un nu jau vairāk kā 15 gadus darbojas arī Latvijā. Mēs saviem klientiem piedāvājam pie mums iegādāties mikroelementus, augaizsardzības līdzekļus, minerālu mēslojumus, lobarību zālāju maisījumus, kā arī sertificētu graudaugu un rapšu sēklas. Šie produkti ir nepieciešami, lai zemnieks izaudzētu kvalitatīvu ražu, ko arī pēc tam ir iespējams realizēt SIA Linas Agro elevatoros. SIA Linas Agro pieņem izaudzēto zemnieku ražu 15 graudu pieņemšanas punktos, tostarp trijās ostās, kā arī nodarbojamies ar graudaugu eksportu. Šodien mēs esam ieradušies Linas Agro noliktavā Jēkabpilī, kur mēs piedāvājam zemniekiem ne tikai atvest savu izaudzēto ražu, bet arī iegādāties sertificētu sēklu materiālu. Pie mums jūs varēsiet iegādāties vasaras kviešu, miežu, sēklu, kā arī auzas, pupas, zirņu un tritikālas sējamo materiālu. Pie mums jūs varēsiet arī iegādāties ziemai sēklus, gan kviešus, gan miežus un, protams, arī plašā spektrā ziemas hibrīda rapšus. Sertificēta sēklu pulsi ir pārbaudītā dīgspēja. Sēklas ir attīrītas no nezāļu piemaisījumiem, kā arī viņas ir kalibrētas un tas veicinās vienmērīgu sēklu izsēju. SIA Linas Agro veido izmēģinājumu laukus, kuros mēs pārbaudām savas esošās un topošās šķirnes. Šie sējumi ir izveidoti, lai klientiem un kā arī mūsu menedžeriem būtu iespēja novērtēt šķirņu īpašības, kā mūsu šķirnēm, tā arī sadarbības partneru. Šī šķirne Retana pamodusies no ziemas labi, izveidojusi 5 stiprus sandzinumus. Sākņu sistēma ir attīstījusies ļoti labi, ir novērojamas arī baltās saknītes. Šī šķirne mūsu portfelī ir vidēji agra un izceļās ar ļoti labu ražas potenciālu. Tā ir arī mūsu pārdotākā šķirne. Šī ir mūsu jaunā šķirne, kas no rudens būs pārdošanā pie mums SIA Linas Agro. Kā vērojams, arī šī šķirne pamodusies no ziemas miega ļoti labi, izveidojas 4 stingrus sandzinumus. Un var redzēt, kad būs vēl kādi 2-3 dzinumi. Sākņu sistēma, salīdzinot ar etanu, ir nedaudz vājāka, bet šī šķirne būs vidēja vēla. Tādēļ sākņu sistēma vēl veidosies. Ik viens interesants ir aicināts apmeklēt mūsu izmēģinājumu laukus, sazinoties ar reģionālajiem pārstāvjiem. Linas Agro – viens no vadošajiem lauksaimniecības produktu piegādātājiem Latvijā.